slapjais sniegs jaucas ar prieka asarām. Emocijas doma laukumā vakar maratona noslēgumā neviens nemēģina īpaši slēpt. Ļoti svarīgi tēma starp citu, jo daudz jauniešu, pusaudžu, tiešām sevi neatrod šajā sabiedrībā, un tad viņi ir spiesti remdēt savu neiegūto mīlestību ar kaut ko citu, ar piedzīvojumiem, ar nu, kaut kādiem draugiem. Es vairāk varu pievienoties tam saumam, kad izvēlamies ieraudzīt, apstīties apkārt lielajā lielo pasaulē, un to jau var redzēt. Tēma ir viena no svarīgākajām, man liekas, ka ir ļoti labi, ka mēs beidzot par to runājam, un es ceru, ka mēs arī nu, tādā valstiskā līmenī par to arī turpināsim runāt. Kas sāp šobrīd jaunieši? Vai, nu katram jau kaut kas cits, bet nu, galvenais tiešām ir, ka ir atbalsts no citiem un no pieaugušajiem, tas arī ir ļoti svarīgi. Manuprāt, tie stāsti, kas ir nedēļas laikā bijuši šeit, pieci studijā, ir ļoti, ļoti aizkusinājuši, man liekas, un ir likuši aizdomāties cilvēkiem, ka jaunietis ir ļoti svarīga vērtība patiesībā. Ir ļoti pareizi aktualizēt tādas tēmas, par kurām nav pieņemts sabiedrībā daudz runāt, un kas ir parasti nu, tādas ļoti, ļoti slēgtas. Šī gada himnas autora uzsvēra, ka katram jaunietim jāatrod sava formula. Kā justies labi? Mums visiem ir kopīgs tas, ka mēs gribam kaut kā justies labāk, justies citādāk, nekā mēs jūtamies brīžiem. Un tomēr ir tik dažādi veidi, un vislabākais ir būt kopā, muzicēt kopā, kaut vai arī atnākt paklausīties. Un es ļoti priecājos, ka ar šo labdarības akciju tomēr mēs atradīsim tās iespējas vienmēr, kādu atrast, kas paklausīsies, kas ieteiks, kas uzlabos dienu. Un, jā, tikai jāmeklē. Kopš maratona sākuma vairāk nekā 100 pusaudži jau lūguši kādu veidu palīdzību, un šos lūgumus uzklausīs arī turpmāk. Par saziedoto var atbalstīt daudzus. Ņemot vērā, cik tēma bija sarežģīta, ļoti grūti skaidrojama, ļoti atkal daudziem nesaprotama, es domāju, ka rezultāts ir absolūti fantastisks un ir milzīgi, milzīgi liela padarīta darba sajūta. Aikins, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.